Labdien! Mans vārds ir Līga Blanka un es pārstāvu CI Enviro projekts, vidas konsultāciju uzņēmumu, kurš sniedz konsultācijas CIA Fortum Latvija saistībā ar ietekmes uz vidu novērtējumu izstrādi paredzētajai darbībai. Savas prezentācijas ietvaros es sniegšu jums informāciju par ietekmes uz vidu novērtējumu mērķiem un procedūru, ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu saturu, par paredzēto darbību, par to, kādas alternatīvas tika izvērtētas. Un īsumā raksturošu pārstāstīšanas informāciju par kādi bija galvenie secinājumi un kādas izvērtējumus mēs veicām. Tātad sākšu ar ietekmes uz vidu novērtējumu procedūru. Ietekmes uz vidu novērtējumu procedūras mērķis ir noskaidrot paredzētās darbības ietekmi uz vidi. Šī novērtējuma gaitā tiek veikta aprēķini un novērtējumu, lai noskaidrotu par to, kā paredzētā darbība var ietekmēt apkārtējo vidi un visu, kas ir saistīts ar ietekmes cilvēku un apkārtējās vidas veselību. Ietekmes uz vidu novērtējums tiek izstrādāts saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem par to, kāda informācija ir jābūt iekļautai šajā novērtējumā, kā arī papildus tiek ņemt vērā vidas pāraudzības valsts biroju, izdotie nosacījumi un prasības, kas ir noteikti ietekmes uz vidu novērtējuma programmām. Arī šim projektam tika saņemta šāda programma. Šajā stadijā mēs esam sagatavojuši ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojumu un sniedzam šo informāciju sabiedrībai, kas arī ir viena no procedūras prasībām ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojuma sabiedriskā apspriešana. Pēc sabiedriskās apspriešanas ziņojums tiek precizēts un pēc precizēšanas tiek iesniegts vidas pāraudzības valsts biroja atzinuma saņemšanai. Tātad šajā schēmā var redzēt visus šos soļus, par kuriem es iepriekš minēju. Sākotnējā sabiedriskā apspriešana, kas bija jau 19. Gadā, 19. Gada sākumā, tad mēs gatavojām ietekmes uz vidu novērtējumu. Esam tikuši līdz ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu sabiedriskai apspriešanai un tālāk vēl sekos ziņojumu precizēšana un ziņojumu iesniegšana atzinuma saņemšanai. Kā jau minēju, sākotnējā sabiedriskā apspriešana notika 19. Gada sākumā, kuras laikā mēs informējām iedzīvotājus un uzklausījām iedzīvotāju viedokļus par to, ko mums būtu jāizvērtē ietekmes uz vidu novērtējumu izstrādes gaitā. Pamatoties uz šo informāciju, arī Vidas pāraudzības valsts birojas izsniedza programmu, pēc kuras mēs gatavojām ziņojumu, lai precīzāk sniegt informāciju par to, kā sākotnējās sabiedriskās apspriešanas gaitā saņemtie jautājumi tika ņemti un vērtēti novērtējumu izstrādes gaitā, ir sagatavots arī atbildes uz visiem saņemtajiem jautājumiem, un tās var atrast ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu pielikumā. Šobrīd mēs esam nonākuši pie ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu sabiedriskās apspriešanas, kas notiek no 15. Oktobra līdz 17. Novembrim. Un ar ziņojumu var iepazīties ierosinātāja mājaslapā Fortum.lv mājaslapā Fortum.lv Jelgavas pilsētas pašvaldībā klienta apkalpošanas centrā pieejama papīra kopija. Šobrīd ir iespēja iedzīvotājiem sniegt jautājumus un izteikt rakstveidā priekšlikumus vai viedokļus par sagatavoto ziņojumu. Un ņemot vērā šī brīža apstākļus, sanāksme nevar notikt klātienē, tāpēc tā notiek attālināti laika periodā no 26. Oktobra līdz 30. Oktobrim ar klātienes ar videokonferenci, kas notiks arī neklātienē, un tā būs 28. Oktobrī no 17. Līdz 19. Tālāk es sniegšu informāciju par to, kas ir iekļauts ziņojumā un kāda veida alternatīvas tika izvērtētas. Kā jau minēju, ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu saturs atbilst saņemtajai programmai un arī ministra kabineta noteikumiem, kas nosaka
jautājums, kam ir jābūt iekļautiem šajā ziņojumā. Tātad ziņojumā ir iekļauts apraksts par paredzēto darbību, vides stāvokļa novērtējums, paredzētās darbības alternatīva apraksts. Tad ir veikts arī vides stāvokļa iespējamās attīstības novērtējums paredzētās darbības teritorijā, ja paredzētā darbība netiktu īstenota. Tālāk ir novērtēta ietekme uz vidi, kāda tā prognozējama saistībā ar paredzēto darbību, ja tā tiek īstenota. Tad papildus ir veikts avāriju riska novērtējums, sociālo-ekonomisko aspektu izvērtējums. Sniegt informāciju par to, kādas ir prognozēšanas metodas izmantotas, modelēšanas vai kādas problēmas ir bijušas, tad tālāk risinājumu un veidu un pasākumu, kas paredzētu, lai novērstu nelabvēlīgu ietekmi uz vidi, tālākās monitoringa prasības, arī pārskats par sabiedrības iesaisti ietekmes uz vidi novērtējumu gaitā, arī sagatavots kopsavilkums, kurā ir viss šis ziņojums saturs apkopots ļoti īsā formātā. Tas ir kā atsevišķs pielikums pie ietekmes uz vidi novērtējuma ziņojumu un arī ir atsevišķi bukleti sagatavot, kur ir pieejami klientu centrā Jelgavas pilsētas domē. Un, nu jā, noslēgumā arī pie ietekmes uz vidi novērtējuma ziņojumu ir vairāk pielikumu pievienoti. Daļa no šiem pielikumiem satura ierobežotas pieejamības informāciju, tāpēc tie nav publicēti kopā ar ziņojumu, bet šie pielikumi tiks sniegti vidas pāraudzības valsts birojam, kad ziņojums tika iesniegts atzinuma saņemšanai. Tātad par pašu paredzēto darbību. Paredzētā darbība, kas ir vērtēta, ir kurināmā diversifikācija esošajā biomasas koģenerācijas stacijā. Tās ir izmaiņas esošajā sadedzināšanas iekārtā, plānojot NAIK līdzsadedzināšanu. NAIK no atkritiem iegūts kurināmais. Plānotā iecere pamatā paredz kurināmā diversifikāciju. Ietekmes uz vidi novērtējuma gaitā ir vērtēta šīs paredzētās darbības ietekmes gaisa kvalitāte, smaku izplatība, trokšņa novērtējums, transporta plūsmas, intensitātes izvērtējums, ietekmes dažādām vidēm, ūdeņiem, augsni, arī, kā jau minēju, šī riska analīze un ietekmes cilvēku veselību un dzīvību. Šīs paredzētās alternatīvas, kas vērtētas, ir dažādas. Viens no tām ir kurināmo alternatīvas un kurināmo maisījumu alternatīvas. Ir vērtētas trīs dažādas alternatīvas, kad tiek dedzināta jau līdzinējais kurināmais tikai biomasa. Tad biomasa kopā ar no atkrituma iegūto kurināmo ar NAIK kombinācijā. Un trešā alternatīva, kas ir biomasa, kūdra un NAIK. Papildus kurināmais šeit ir arī visos gadījumos vērtēta gāze un dīzeļdegviela, kas ir nepieciešama tikai kā papildus kurināmais, un tas nav plānots kā pamatkurināmais. Attiecībā uz palīgu procesiem ir vērtētas tehnoloģiskās alternatīvas uz pašu koģenācijas procesu sadedzināšanas iekārtu šādas alternatīvas netika izskatīts, jo jau sākotnēji būvējot šo koģenācijas esošo staciju, šī krāsnes paredz tādu iespēju, ka tur var tikt sadedzināts no atkritumiem iegūts kurināmais, un otrreizējā koksne. Alternatīvas tika izskatītas kurināmā pieņemšanas punktam, izmantot esošo kurināmo pieņemšanas punktu, un otra alternatīva
Nike pieņemšana jaunā Nike pieņemšanas zonā. Un papildus tātad arī attiecībā uz dūmgāzu attīrīšanu tika izvērtētas divas alternatīvas izmantot esošo tehnoloģiju un otra alternatīva aktivētās ogles dozatoru uzstādīšana. Šeit ir sniegts vizuālā informācija, kā šīs divas tehnoloģiskās palīga procesa alternatīvas izskatītos dabā. Tātad pa kreisi ir šī Nike pieņemšanas zona, kas sastāv no vairākām konstrukcijām tieši pieņemšanas punkta, pagaidu uzglabāšanas cista tvertnes un padeves līnijas uz sajaukšanu ar pamatkurināmo biomasu. Un aktivētās ogles dozators, tā ir neliela būva, kurā tiek ievietot šie gaisa attīrīšanas elementi. Tātad tā vidē, kā tas izskatītos, tas ir Nike pieņemšanas zona, tā būtu teritorijas dienvidu malā pie dzelzceļa, un dūmgāzu attīrīšanas iekārta, tā būtu neliela rekonstrukcija esošajā sistēmā, kas papildus jau nekādu papildus vietu vairs visā uzņēmumā neprasītu. Tālāk par paredzētās darbības teritorijas un tai pieglošo teritoriju raksturojumu. Saskaņā ar Jelgavas pilsētas teritorijas plānojumu šī teritorija, kur atrodas SIA Fortum Latvija koģenerācijas stacija Rūpniecības ielā 73A, ir Rūpniecības apbūves teritorija. Paredzētā darbība atbilst noteiktai atļautajai zemes gabala izmantošanai, kas ir, kā jau minēja, rūpnieciskās apbūves teritorija. Par to, ka šī teritorija atbilst tam izmantošanas mērķim, papildus arī ir saņemta apliecinājuma vēstuli no Jelgavas pilsētas pašvaldības. Tā ir pievienot arī ziņojumam. Līdzās šai teritorijai uz ziemeļiem un rietumiem pieguļ savrupmāja apbūves teritoriju un uz dienvidiem no teritorijas atrodas transporta infrastruktūras teritorija. Tāpat arī teritorija robežojās ar jauktu centra apbūves teritoriju. Raksturojot paredzētās darbības teritorijai blakus un netālu esošās darbības, ir novērtētas teritorijas, kuras ir reģistrētas potenciāli piesārņoto vietu reģistrā. Šīs teritorijas kartē ir atzīmētas ar sarkaniem aplīšiem aizpildītiem. Šādas ir vairākas. Tāpat arī ir identificētas teritorijas, kurās notiek potenciāls darbības ar piesārņojušām vielām. Šis ir dzelzceļš, arī degvielas uzpildes stacijas un citi objekti. Būtiskākie objekti, kas ietekmē visu šo kopīgo šo teritoriju apskatīto, ir vairākas tirdzniecības un servisa pakalpojumu sniedzēju uzņēmumi, tajā skaitā divas degvielas uzpildes stacijas, automazgāšanas stacija, būvniecības preču veikals, tāpat arī netālu no uzņēmuma esošais Tolmets metālūžņu pieņemšanas punkts un citi objekti. Vēl pilsētas teritorija šajā vietā raksturo vairāki intensīvas satiksmes autoceļi, kas pilsētā ir kā Tērvetes un Rūpniecības ielas, bet ārpus pilsētas tie ir autoceļi P97 un P95. Šie ir
samērā intensīvs tranzīta satiksmes ceļi, kas ir nodrošina satiksmi no Rīgas uz Dobeli vai Tukumu vai Terveti. Un jau līdšanējā informācija rāda, ka šie autoceļi ir ar samērā intensīvu satiksmu un ir diezgan nopietnas trokšņa avots kopīgā šajā teritorijā. Lai raksturotu automašīnu skaitu, mēs apkopojām informāciju no Latvijas valsts ceļu publiski pieejamās informācijas statistikas pārskatus un saskaņā ar statistisko informāciju varētu secināt, ka šis krustojums Tērvets un Rūpniecības ielas krustojumā automašīnas skaits diennaktī ir apmēram 10 tūkstoši automašīnas. Papildus tika aplēsts automašīnas skaits, kas varētu būt saistīts ar paredzēto darbību un aprēķinot automašīnu skaitu, kas nepieciešams kurināmā piegādei un arī palīgvielu transportēšanai, tajā skaitā atkritumu transportēšanai no uzņēmuma, maksimālais braucienu skaits dienā varētu būt līdz 39 braucieniem diennaktī, un tas būtu otrās un trešās alternatīvu gadījumos. Tālāk par ģeoloģisko, hidroģeoloģisko un infrastruktūras nodrošinājumu apstākļiem paredzētās darbības teritorijā. Pirms koģenerācijas stacijas celtniecības uzsākšanas jau 2009. gadā tika veikta teritorijas geotehniskā izpēte. Un balsoties uz šīs geotehniskās izpētes rezultātiem, tika veikta grunts augšējās slāņkopas nomaiņa ar atbilstošu nespējas grunti, kas nodrošina paredzēto būvdarbu inženiertehniskos risinājumus. Šobrīd uzņēmums jau strādā no 2013. Gada un piesārņojošo vielu tieši nokļūšana augsnē un gruntī nenotiek. Koģenerācijas stacijas visas iekārtas atrodas telpās ar betona grīdas segumu, līdz ar to arī piesārņojošo vielu emisija augsnē, gruntī vai pazemes ūdeņos nenotiek un nenotiks. Uzņēmuma darbības rezultātā radītie atkritumi tiek uzglabāti speciāli tiem paredzētās vietās – tvertnēs, kastēs vai mucās, slēgtās telpās vai konteineros. Paredzētās darbības īstenošanai nebūs nepieciešama jauna infrastruktūras objekta un inženieru komunikācija izbūve esošo pārveide. Kā jau minēju, NAIK pieņemšanas punkta izbūve notiks jaunā vietā un tam būs nepieciešama apmēram 1000 kvadrātmetru platība. Un šīs aktivētās okles dozatoru uzstādīšanai, kas būs tvertne, būs nepieciešama apmēram 25 kvadrātmetri. NAIK pieņemšanas punktam pieguļošā teritorija tiks noklāta ar cietu pret infiltrācijas segumu. Un arī tas nodrošinās to, ka augsne un grunts netiks piesārņota. Un arī NAIK īslaicīgu uzglabāšanas ārpus būves un transporta stāvlaukumu teritorijā netiek plānota, tā kā nav iespējama atkritumu NAIK kaut kādu pārpalikumu nonākšanu apkārtējā vidē. Tālāk vēl papildus tika izskatīta arī ietekmes bioloģisko daudzveidību īpaši aizsargājumām dabas teritorijām, ainavu, kultūru vēsturisko mantojumu. Paredzētā darbība notiek pilsētas rūpnieciskās ražošanas apbūves zonā, un šī teritorija nav nozīmīga īpaši aizsargājumu augu un sūgu atradnēm vai arī īpaši aizsargājumiem biotopiem. Tuvākā īpaši aizsargājumā dabas teritorija Lielupes Palienes pļavas, kas ir arī Natura 2000 teritorija, atrodas apmēram 2 km attālumā. Arī Vides pāraudzības valsts biro izsniegtajā programmā
nav nekāda nosacījuma attiecībā uz to, ka būtu nepieciešams veikt kādu certificētu dabas ekspertu papildus izvērtējumu un sniegt kādu atzinumu par ietekmi uz bioloģisko daudzveidību. Kā jau minēju, stacija atrodas rūpnieciskās apbūves zonā, kurai pieguļ mastā dzīvumā apbūve ar cilvēku veidotiem un uzturētiem biotopiem, piemēram, dārziņiem, augļu kokiem. Kā rūpnieciskā teritorija šī pilsētas daļa saskaņā jau ar vēsturisko informāciju ir bijusi jau vairāk nekā 100 gadus. Teritorija kopumā ir antropogēni pārveidota, tajā nav sastopama tipiskā vides ainava, kas būtu Zemgales līdzenumam vai upi palienēm, kas ir šī teritorija attiecībā pret novietām pret upēm un piegulošās teritorijas industriālo ainavu veido esošā koģenerācijas stacija, infrastruktūras un ražošanas objekta un to elementi. Tajā pat laikā jāatzīmē, ka piegulošā teritorija ir sakopta un nav vizuāli degradēta teritorija. No koģenerācijas stacijas 1 km attālumā nav nevienu vēstures, arheoloģijas vai arhitektūras pieminekļa. Tuvākais objekts apmēram 1,2 km attālumā ir vietējais nozīmes arhitektūras piemineklis Jelgavas valsts ģimnāzija. Tālāk par galveniem rezultātiem un secinājumiem, kurus ieguvām veicot būtiskāko ietekmi novērtējumus, kas ir par gaisa kvalitāti, trokšņu piesārņojumu, par rīcībām ar atkritumiem, avāriju risku novērtējums un arī sumārais izvērtējums par un alternatīvu salīdzinājums. Vispirms par ietekmi uz gaisa kvalitāti, tajā skaitā par smakām un klimata pārmaiņām. Esošo gaisa piesārņojuma līmeni ietekmē gan stacionārie piesārņojuma avoti, piemēram, kurināmā sadedzināšanas iekārtas, gan arī mobīla piesārņojuma avoti, piemēram, autotransports, dzelzceļa transports. Esošais piesārņojuma līmenis, jeb fona piesārņojums raksturo piesārņojošās vielas koncentrāciju, piesārņojošās darbības iespējamā ietekmes zonā. Datus par esošo piesārņojuma līmeni sniedz Latvijas vides ģeoloģijas un metroloģijas centrs. Piesārņojošo vielu fona koncentrācija tiek sniegta kā gada vidējā vērtība. Novērtējot sumāro piesārņojumu, tiek saskaitīts attiecīgās piesārņojušās vielas fona koncentrācijas gada vidējā vērtība kopā ar operatoru, kas šajā gadījumā ir SIE Fortum Latvija, radītais piesārņojošo vielu koncentrāciju. Katrai no piesārņojušām vielām var būt savs noteikšanas periods, ņemot vērā šīs vielas ietekmi uz cilvēku veselību. To ir noteikusi Pasaules veselības organizācija, balstoties uz ilgstošiem pētījumiem. Kā var redzēt, šajā tabulā attiecībā uz oglekļa monoksīdu noteikšanas periods ir 8 stundas, slāpekļa dioksīdam 1 stunda vai kopīgais gada rādītājs. Esošais piesārņojuma fona līmenis ir paaugstināts tikai atsevišķām vielām, daļiņām PM10 un PM2,5, kas ir cietās izklēdētās daļiņas, kur diametrs ir mazāks par 10 mikrometriem un 2,5 mikrometriem. SIE Fortum Latvija emitēto daļiņu PM10 un PM2,5 emisija ir tik nebūtiska, ka sumārajā piesārņojumā tāpat neatspoguļojās. To nodrošina efektīvās dūmgāzes attīrīšanas iekārtas un arī tas, ka dūmiņa augstums ir 70 metri. Jo augstāks emisijas avots, jo labāk piesārņojošo vielu izklieda. Kā var redzēt no informācijas, arī pārējām piesārņojošām vielām fona koncentrācijas pat netuvinās gaisa kvalitātes robežlielumiem. Un SIE Fortum Latvija pienesums esošās darbības ietvaros sumārajā koncentrācijā
tikai atsevišķām vielām ir nozīmīgs. Tomēr sumārā piesārņojuma koncentrācija pret gaisa kvalitātes normatīvu ir nenozīmīga. Tika veikti arī aprēķini par pārējām piesārņojošām vielām, kuras jāvērtē atkrituma līdzsadzināšanas procesā – smagajiem metāliem, hlorūdeņradim, fluorūdeņradim, amoniakam. Par lielāko daļu piesārņojošo vielu 18. Gada valsts statistikas pārskatu sistēmā par gaisa aizsardzību nebija informācijas, ka kāds cits uzņēmums operātoru ietekmes zonā emitētu tādas piesārņojošās vielas, kā hlorūdeņradis, fluorūdeņradis, vanādijas un citas. Izvērtējot to piesārņojošo vielu fonu koncentrācijas, par kurām ir sniegti dati, Vides ģeoloģijas metroloģijas centra sagatavotajā izziņā secināms, ka neviena smagā metāla koncentrācija pat netuvojas gaisa kvalitātes normatīviem. Jāatzīmē, ka gaisa kvalitāte nevērtē rūpnīcas teritorijās un uz ceļu brauktuvēm, vai arī citās slēgtās teritorijās, kas iedzīvotājiem nav pieejamas. Runājot par tādām piesārņojošām vielām kā dioksīnu un furāni, ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojumā sniegt informāciju par šo vielu koncentrāciju dūmgāzēs. Dioksīnu un furānu novērtēšanai ārtelpu gaisā nav definēta ne robežlielumi, ne mērķlielumi, ne arī kādās vadlīnijās ir minēti skaitli, kāda būtu pieļaujamā koncentrācija ārtelpu gaisā. Tas ir tāpēc, ka šo vielu koncentrāciju, nodrošinot atbilstošu iekārtu eksploatāciju, ir maza jau dūmgāzēs. Un ārtelpās gaisā šīs vielas vienkārši nevarētu konstatēt ar kādām monitoringa iekārtām. Piesārņojošo vielu izkliedes aprēķina tika veikti visiem trīs iespējamo alternatīvu variantiem. Veicot piesārņojošo vielu izkliedi, tika secināts, ka nevienas vielas koncentrācijas nepārsniedz normatīvajos aktos noteikto gaisa kvalitātes robežlielumu mērķlielumu vai vadlīnijās izvirzīto piesārņojošās vielas koncentrāciju. Sumārās piesārņojošo vielu koncentrācijas, jebkuras alternatīvas realizēšanas gadījumā, nevienai no piesārņojošām vielām nepārsniegs 63% no gaisa kvalitātes normatīva. Vienīgās piesārņojošās vielas, kas pārsniedz 50% no robežlieluma, ir jau iepriekš minētās cietās izklēdētās daļiņas PM10 un PM2,5. Siefortum Latvija devums sumārajā piesārņojumā daļiņām PM10 un PM2,5 nepārsniegs 0,02%. Tādējādi var secināt, ka gaisa piesārņojumu galvenokārt rada apkārt esošie stacionārie un mobīlie piesārņojuma avoti. Smago metālu sumārā piesārņojuma koncentrācija būs mazāka par 20% no gaisa kvalitātes normatīva. Katram smagajam metālam tika veikts atsevišķs piesārņojošo vielu daudzuma aprēķins un modelēšana. Gandrīz 20% no gaisa kvalitātes normatīva sasniedz mangāns, tomēr arī šeit lielāko devumu, vairāk nekā 99% dod fonu piesārņojums, ko rada iepriekš minētais ietekmes zonā esošais metāla apstrādes uzņēmums, veicot metāla apstrādes darbus, metināšanu un griešanu. Pārējām piesārņojošām vielām sumārā piesārņojuma koncentrācija attiecībā pret gaisa kvalitātes normatīvu ir nebūtiska. Tālāk par smaku piesārņojumu. Ņemot vērā kurtavas sadegšanas darba temperatūru, atsevišķās zonās tā pārsniedz 1000 grādus un plānoto dūmgāzu attīrīšanas sistēmu, pilnībā tiks novērsta smaku potenciāla veidošanās dūmgāzēs. Smakas emisija no dūmgāzēm nav sagaidāma. Potenciālais smaku emisijas avots plānotās darbības ietvaros varētu būt no naika pieņemšanas un īslaicīgās uzglabošanas zonas. Tomēr, ņemot vērā to, ka naika piegāda paredzēta ar automašīnām slēgtos konteineros, kā arī izkraušana un naika glabāšana notiks slēgtā telpā, tad traucējoša smakas emisija ārpus naika pieņemšanas zonas telpām nav sagaidāma.
Turklāt, lai pilnībā novērstu jebkādu smagas emisiju, NAIK pieņemšanas ēkā tiks nodrošināts gaisa retinājums un tā attīrīšana, izmantojot mehānisko filtru un ogles filtrēšanas sistēmu, lai novērstu putekļu un smaku izplatību ārtelpās. Ietekme uz klimatu pārmaiņām. Uzņēmuma darbības rezultātā, kā siltumnīca efekta gāzu emisija kurināmā sadedzināšanas rezultātā, veidojas oglekļa dioksīds. Tā kā biomasa ir atjaunojamais dabas resurs, tad valsts kopējām emisijām tā klāt netiek pieskaitīta, jo biomasa ir CO2 neitrāla. Vislielākās siltumnīca efekta gāzu emisija plānotās darbības ietvaros sagaidām trešās alternatīvas realizācijas gadījumā. Šīs alternatīvas realizācijas gadījumā sadedzināt maksimālo kurināmā daudzumu atmosfērā tiks emitētas aptuveni 36 000 tonnas ogļu dioksīda. Salīdzinot ogļu dioksīda daudzumu procentālo attiecību pret 2019. Gadā sagatavoto Nacionālajā inventarizācijas ziņojumā sniegtajiem datiem par 2017. Gadu enerģētikas sektoram SIA Fortum Latvija radītās siltumnīca efekta gāzu emisija veidos aptuveni 0,5% no kopējā enerģētikas sektorā radītajām SEG emisijām. Tādējādi paredzētās darbības ietekme uz klimatu var vērtēt kā nenozīmīgu. Turpinājumā par galveniem rezultātiem un secinājumiem attiecībā uz ietekmi uz trokšņu piesārņojumu. Īsumā par esošo trokšņu piesārņojumu līmeni, par trokšņu piesārņojumu līmeni ņemot vērā paredzēto darbību un kopējo trokšņu piesārņojumu. Trokšņu piesārņojumu novērtējuma mērķis ir novērtēt trokšņu līmeņa izplatīšanās prognozi tuvējā dzīvojuma apbūvē, ko rada koģenerācijas stacija. Līdzinēja koģenerācijas stacijas darbībai, kas notiek saskaņā ar spēkā esošo piesārņojušās darbības atļauju, ir veikta ilgtermiņa trokšņa rādītāju līmeņa prognoze. Trokšņa prognoze tika veikta arī siltuma akumulātora ēkas un datoru serveru konteineriem. Abiem šiem papildinājumiem pirms to izveidz tika veikta trokšņa prognoze. Pēc šo papildinājumu īstenošanas tika veikta kontrolas mērījuma tuvējā dzīvojumā apbūves teritorijā. Saskaņā ar mērījuma rezultātiem šie papildus iekārtu uzstādīšana nepalielināja trokšņa līmeni tuvējā dzīvojumā apbūvē. Trokšņa prognozes aprēķini trokšņa novērtējumam tika veikta saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem, kas nosaka trokšņu novērtējuma metodas. Minētajiem ministra kabineta noteikumiem noteikšanu un to trokšņu izplatīšanās aprēķināšanas standartiem un metodēm tiek veidots ēku un galveno trokšņu avotu un apkārtējās vidas infrastruktūras un apbūves 3D modelis. Veidojot šo modeli, tiek ievērots un modelēts nozīmīgākās vidas topogrāfiskās īpatnības, tāds kā reliefs, dārzi, koki, cietā seguma laukumi, būves, to formas ar apdares īpatnībām. Trokšņa modelēšana tiek veikta 1,5 metra augstumā virs reliefa līmeņa un modelēšanas rezultāti ir attēloti trokšņa kartēs. Trokšņa izplatīšanās prognoze tiek veikta atšķirīgiem diennakts periodiem – diena, vakars un nakts. Galvenie jutīgie uztvērēji tuvējā teritorija ir Jelgavas pilsētas savrupmāja apbūves teritorijas gar rūpniecības un tērvetes ielām. Trokšņa jutīgie virzieni no koģenerācijas stacijas ir rietumu un ziemeļu. Dienvidu un austrumu virzieni ir rūpnieciskās apbūves teritorijas, uz kurām trokšņa normatīvi neattiecās. Aprēķini parāda, ka koģenerācijas stacijas darbības radītā trokšņa situācija pētāmajā tuvējā dzīvojumā teritorijā pēc paredzētās darbības īstenošanas būs apmierinoša. Tā atbildīs normatīvo aktu prasībām. Trokšņa vērtības visos diennakts periodos nepārsniegs ministra kabineta noteikumos noteiktos trokšņa robežlielumus. Ietekmes uz vidu novērtējumam pievienotajos pielikumos sniegtas kartes, kurās ir atspoguļot trokšņu mērījumu modelēšanas rezultāti gan ar
iekļaujot paredzēto darbību, gan arī pirms paredzētās darbības īstenošanas. Par kopējo trūkšņu piesārņojumu. Tuvēja Tērvetes ielas dzīvojuma apbūvei, kas atrodas uz rietumiem no koģenerācijas stacijas, nozīmīgi trokšņa avoti ir autoservis un degvielas uzpildes stacijas. Koģenerācijas stacijas apkārtnē ir divas nozīmīgas satiksmes maģistrāles – Rūpniecības iela un Tērvetes iela. Satiksmes intensitāte pa šīm ielām ir ievērojama, un tā rada lielu trokšņa līmeni ielām piekuļošajā dzīvojuma apbūvē. Dzīvojumai apbūvē, kas ir ziemeļu virzienā no koģenerācijas stacijas, ir vērā ņemamie trokšņi avoti degvielas uzpildes staciju un automazgātavu. Tāpat arī jāpiemin viena no valstī noslogotākajām dzelzceļa, viens no noslogotākajiem dzelzceļa posmiem Jelgava-Ventspils, kas atrodas uz dienvidiem no koģenerācijas stacijas. Visi šie iepriekš minētie trokšņa avoti ir nozīmīgi un ar savu darbību rada vērā ņemam trokšņa diskomfortu tuvējā dzīvojuma apbūvē. Veicot mērījumus trokšņa līmenim dzīvojuma apbūvē, dienas laikā tika uzrādīts kopējais trokšņa līmenis 70,2 decibeli. Un veicot aprēķinus par trokšņa piesārņojumu, ko rada papildus koģenerācijas stacijas darbības rezultātā autotransporta intensitātes palielināšanās būs apmēram 0,1 decibeli robežās, jeb kļūdas robežās. Paredzētā darbība neizmainīs pašreizējo kopējo trokšņa līmeni, ko galvenokārt veido koģenerācijas stacijas apkārtnē esošie trokšņa avoti. Intensitātes pienesums jāatzīmē, ka intensitātes pienesums nenozīmē kopējā trokšņa līmeņa palielinājumu. Kopējais trokšņa līmenis paredzētās darbības īstenošanas gadījumā neizmainīsies. Tālāk par paredzētās darbības rezultātā veidojošamies atkritumiem, ražošanas atkritumiem. Pamatā tie būs izdeģi, kas ir smilts, kas tiek atdalīts no verdošās lāņas sadedzināšanas tehnoloģijas rezultātā un dūmgāzu attīrīšanas pelni. Tabulā sniegti apjomi, kādi ir sagaidāmie šie atkritumu apjomi. Atkritumu apsaimniekošana tiek un tiks veikt izvēloties atbilstošas konteineras atkritumu uzglabāšanai, un par katru atkritumu veidu tālāk apsaimniekošana ir noslēgts līgums ar atkritumu apsaimniekošanas kompāniju, kas organizē to izvešanu tālākai izmantošanai vai nogādāšanai uz poligonu. Tehnoloģiskajos procesos veidojošies atkritumi izdeģiem un pelniem tiek un tiks nodrošinātas regulāras analīzes kvalitatīvā sastāva kontrolē. Izdeģis būs iespējams apglabāt sadzīves atkritumu poligonā visu trīs alternatīvu gadījumā. Tāpat laikā tiem iespējams rast arī citas izmantošanas iespējas, tos pārstrādājot un izmantojot kompozīto būvmateriālu ražošanā. Pēc paredzētās darbības uzsākšanas izdeģiem laboratorijas apstākļos tiks veiktas sastāva analīzes un izskalošanās testi, lai pārliecinātos par to nebīstamību drošai apglabāšanai poligonā. Lai samazinātu poligona apglabājumu atkritumu apjomu, SIA Fortum Latvija plāno izdeķus nodot tālākai pārstrādei, ja būs tirgus pieprasījums. Lai samazinātu dūmgāžu attīrīšanas sistēmu pelnu apjomu, kas tiktu klasificēts kā bīstamie atkritumi, pēc paredzētās darbības uzsākšanas dūmgāzu pelniem, kas veidos dažādos sadegšanas procesa posmos, laboratorijas apstākļos tik veikts sastāva analīzes katram posmam, lai pārliecinātos par to nebīstamību, nodalīt tos no kopējās plūsmas, tādējādi samazinot bīstamo atkritumu pelnu daļu. Par dūmgāzu attīrīšanas sistēmas pelnu, kas var tikt klasificēta kā bīstamie atkritumu apsaimniekošana, tiks slēgts līgums ar atbilstošu atkritumu pārstrādes uzņēmumu. Ņemot vērā, ka Latvijā nav šāda atkritumu pārstrādes uzņēmumu, šobrīd tiek veikts pārunas ar citiem
Fortum grupas uzņēmumiem par iespējamo Dungās attīrīšanas sistēmas bīstamo atkritumu daļas eksportu un pārstrādi, piemēram, Lietuvā, Igaunijā vai Somijā. Avāriju risku novērtējums. Ietekmes uz vidi novērtējumu ietvaros novērtēt un analizēt paredzētās darbības potenciālie darbības riski, ņemot vērā likumdošanā noteiktās prasības, kā arī izvērtējot līdzīgu uzņēmumu darbību un tur noteiktos riskus darbībās ar atkritumu līdzsadedzināšanu un koģenerācijas iekārtu darbību. Paredzētās darbības tehnoloģiskā procesa nodrošināšanai netiks izmantots bīstamās ķīmiskās vielas un bīstam maisījumu tādos kvalificējošos daudzumos, kādu noteikti ministra kabineta noteikumos, rūpniecisko avāriju risku novērtēšanas kārtību un riska samazināšanas pasākumi. Tāpēc šo noteikumu nosacījumu nav attiecināmas paredzēto darbību. Netiks izmantots bīstamās vielas un to kvalificējošie daudzumi, kas noteikti ministra kabineta noteikumos par paaugstināts bīstamības objekta apzināšanas, noteikšanas, kā arī civilās aizsardzības un katastrofas pārvaldīšanas plānošanas un īstenošanas kārtība. Tāpēc arī saistībā ar šiem noteikumiem tie nav attiecināmas paredzēto darbību. Koģenerācijas stacijā līdzsadedzināšanai nav paredzēts pieņemt bīstamos atkritumus. Iespējamība, ka piegādātajam naiku var būt reģenerācijai nederīgi piemaisījumi, tiks novērsta jau pie naiku piegādātāju, jo naiku piegādātājs veiks atkritumu šķirošanu un viņiem būs jānodrošina kurināmā kvalitāte raksturojošos rādītājus saskaņā ar SIA Fortum Latviju noteiktajiem kvalitātes nosacījumiem. Ugunsdrošības pasākumu koģenerācijas stacijā plānot ņemot vērā Latvijas normatīvo aktu prasības. Koģenerācijas stacijā ir izstrādāts rīcības plāns ārkārtas situācijās ugunsdrošības instrukcija, kur iekļaut nepieciešamie aprīkojumi un ugunsdrošības pasākumi, kā arī rīcība ugunsgrēka gadījumā atbilstoši normatīvo aktu prasībām. Koģenerācijas stacijas ēka ir automātiskās un ugunsgrēkā atklāšanas trauksmes signalizācijas sistēma, rezerves elektroapgādēja akumulātori, zibens aizsardzības sistēma, ventilācijas un apkuras sistēma ir ugunsdrošie vārsti. Gadījumā, ja izceļas ugunsgrēks, ventilātori automātiski atslēdzas. Tālāk kopsavilkums par ietekmju izvērtējumu. Attiecībā uz ietekmes veidiem, gaisa, smaku, troksni un citām vidēm ir veikts tiešās, netiešais paliekošās ietekmes un arī novērtēts, vai šīs ietekmes ir pozitīvas, neitrāls, negatīvas, pastāvīgas, īstermiņa, vidēji vai ilgtermiņa. Pie tiešajām vidas ietekmēm pieder ietekme, kuru izraisa aktivitāte, un šī ietekme izpaužas tajā pašā vietā un laikā. Netiešās ietekmes uz vidi izpaužas kā sekas darbības īstenošanai ar novirzi laikā vai telpā, tomēr cēloņu seku sakarība joprojām ir saskatāma. Pie paredzētās darbības prognozētajām tiešajām ietekmēm eksploatācijas laikā pieder gaisa piesārņojums un smaku emisiju ietekme, ko var izraisīt darbības ar kurināmā izējuma materiālu. Attiecībā uz gaisa novērtējumu, ņemot vērā to, ka gaisa piesārņojošo vielu emisiju noteiktais apjoms atbilst normatīvo aktu prasībām, tās tiek novērtētas kā neitrāls, bet pastāvīgs un ilgtermiņā. Naiku koģenerācijas stacijai tiks piegādāts jau pilnībā sagatavots, un teritorijā nekādas sagatavošanas darbības nenotiks. Attiecībā uz smakām naiku pieņemšanas ēkā tiks nodrošināts gaisa retinājums un tā attīrīšana, izmantojot mehānisko filtru un ogles filtrēšanas sistēmu. IVN gaitā novērtētā smaku emisija ir novērtēta kā neitrāla, jo robežlielumi nav sasniegti. Attiecībā uz troksni. Ar kurināmā pieņemšanas saistītās iekārtas tiks izvietots uzņēmumu dienvidu daļā gar dzelzceļu, kas atrodas vis tālāk no tuvējās dzīvojamās apbūves un no kuras troksni slāpē esošās uzņēmuma ēkas.
Trokšņa emisijas, ko veidos tehnoloģiskās iekārtas, būs tiešas, bet trokšņa vērtības visos dienas periodos nepārsniegs normatīvo aktu noteiktos trokšņa robežlielumus. Arī uz citām vidēm paredzētā darbība neradīs tiešas ietekmes. Novērtējuma procesā kā netiešas novērtētas ietekmes uz augstni, grunti, kā arī pazemes un virzemes ūdeņiem. Tomēr šādas ietekmes būtiskums var izpausties tikai avāriju gadījumos, kad minētajās vidēs var noplūst piesārņojums. Līdz ar to ietekme būs īslaicīga, jo avārijas radītais piesārņojums tiks saulaicīgi apzināts un piesārņojuma avots likvidēts. Savukārt kā būtiska, netieša un pozitīva vērtējuma ietekme uz dabas resursu izmantošanu. Siltumenerģijas un elektroenerģijas ražošanai, kā kurināmais tiks izmantots naika, tādējādi ietaupot dabas resursu izmantošanu, piemēram, neatjaunojamos dabas resursus. Jaunās naika pieņemšanas zonas izbūve esošajā industriālās apbūves ainavā ieviesies pastāvīgs un ilgtermiņa izmaiņas, tomēr ietekme uz ainavu kopumā vērtējuma kā netieša un neitrāla. Uz bioloģisko daudzveidību paredzētās darbības realizācija ietekme nav konstatēta un tā būs neitrāla. Attiecībā uz negadījumu risks veido tieši un nelabvēlīgu ietekmi atkarībā no negadījuma veida un apjoma, bet ietekmes sagaidāmā ietekme ir vērtējama kā īstermiņa vai vidēja termiņa. Sociāla-ekonomiskā ietekme veidos tieši un pozitīvu ietekmi. Tā vērtējam kā pastāvīgu un ilgtermiņā. Šobrīd paredzētās darbības teritorijā nav konstatēts nekādas kaitīgas ietekmes uz sabiedrības veselību un drošību, kas pārsniedz normatīvajos aktos noteiktos robežlielumus, un tāda nav arī sagaidām pēc paredzētās darbības īstenošanas. Attiecībā uz satiksmes intensitāti sagaidām palielināšanās, un šī palielināšanās būs ļoti neliela, papildus līdz 12 automašīnām dienā šobrīd esošajai transporta plūsmai. Tā vērtējama kā tieši, bet neitrāla ietekme. Paredzētā darbība, tās atsevišķu komponentu summa un tās radīto ietekmi savstarpējām iedarbību nerada būtiskus vidas riskus. Potenciālie avāriju radītie vidas riski nav vērtējami kā augstas varbūtības notikumi, ja tiek ievērot eksploatācijas noteikumi, organizatoriski un inženiertehniski pasākumi avāriju situāciju nepieļaušanai. Ņemot vērā to, ka paredzētā darbība ietver arī būtisku pozitīvu aspektu, kā apglabājumu atkritumu apjomu samazināšanu, tādējādi samazinot slodzi uz vidi ilgtermiņā, papildus kompensējošie pasākumi ietekmes uz vidi, mazināšanai nav nepieciešama. Tālāk sniegts dažādu alternatīvu salīdzinājums. Salīdzināts kurināmo un kurināmo maisījumu alternatīvas, kurināmā pieņemšana un priekšstrādes alternatīvas un dūmgāzu attīrīšanas alternatīvas. Un novērtējums arī pa iepriekš minētām ietekmes objektiem vai veidiem. Gaisa piesārņojuma ietekme, ko var izraisīt paredzētā darbība visos alternatīvu gadījumos, izņemot B1 gadījumā, vērtēt kā neliela nelabvēlīga ietekme, jo iespēja minimāla ietekme, kas kopumā atbildīs normatīvajos aktos noteiktajiem vidas kvalitātes mērķlielumiem vai robežlielumiem. Tomēr nebūs vērojams negatīvas izmaiņas vidas stāvoklī, salīdzinot ar pamata scenāriju. B1 alternatīva dūmgāzu attīrīšana izmantojot esošo maisa filtru ietekmi uz gaisa piesāņojumu, kas attiec tikai uz otro un trešo alternatīvu vērtēt kā ietekmi ar nelielām nelabvēlīgām izmaiņām. Dūmgāzu attīrīšanai B2 alternatīvas gadījumā tiktu izmantots aktivētās ogles dozatavrs, kas nodrošinātu mazāku gaisā emitēto piesāņojošo vielu emisiju. Smaku emisijas avots varētu būt naika pieņemšanas zona otrās un trešās alternatīvas gadījumā.
Izvērtējot naiku pieņemšanas un uzglabāšanas noliktos tehniskos risinājumus un ņemot vērā to, ka naika ir ar ļoti zemu smaku, izraisošu potenciālu var secināt, ka naika neradīs smaku traucējumus, ja tiks īstenota A2 alternatīva atsevišķas naika pieņemšanas zonas izbūve. Paredzētās darbības visu alternatīvu gadījumos trokšņa vērtības visos dienakts periodos nepārsniegs normatīvos aktos noteiktos trokšņa robežlielumus. Paredzētā darbība neizmainīs arī pašreizējo kopējo trokšņa līmeni. Attiecībā uz ūdens vidi paredzētās darbības teritorijā un teritorijā, kur paredzētā darbība var ietekmēt, nav ne dabiski, ne mākslīgi ūdens tilpi vai ūdens teču. Nevienā no salīdzināmajām alternatīvām netiek prognozēta ietekme uz zirzemes ūdeņa kvalitāti. Nevienā no salīdzināmajām alternatīvām netiek prognozēta ietekme arī uz pazemes ūdeņa kvalitāti. Tāpat arī uz augsnes un grunts kvalitāti. Attiecībā uz ainumu un kultūru vēsturisko mantojumu. Paredzētās darbības īstenošanai otrās un trešās alternatīvas gadījumā naika pieņemšanas centrs atradīsies būvē, kas tiks būvēt, izmantojot mūsdienu materiālus un tehnoloģijas, un atradīsies līdzās jau esošajām būvēm paredzētās darbības teritorijā. Neviens alternatīvas gadījumā nav sagaidām ietekme vai izmaiņas uz apkārtējo ainavu un kultūru vēsturisko mantojumu. Visu alternatīvu gadījumā paredzētās darbības vizuālais izskats un novietojums vērtējums kā neitrāli ietekmi uz aino un kultūru vēsturisko mantojumu. Attiecībā uz bioloģisko daudzveidību visu alternatīvu gadījumā ietekme nav konstatēta. Otrās un trešās alternatīvas gadījumā ietekme uz dabas resursu izmantošanu uzskatām par vērā ņemamām labvēlīgām izmaiņām. Ietekme vērtējuma netiešā veidā, jo otrās un trešās alternatīvas gadījumā, ka viens no kurināmiem plānotā mērķa sasniegšanai, kurināmā diversifikācija un kopējā iegūtās enerģijas apjoma palielināšanai, tiks izmantoti pārstrādēji nepiemērot atkritumi, tādā veidā aizstājot dabas resursus kā kurināmā izmantošana enerģijas iegūšanai. Ietekme netiek vērtēta kā būtiski labvēlīgi, jo naika tiks izmantots maisījumā ar biomasu. Līdzinējā kurināmā biomasas izmantošana arī tiek vērtēta kā pozitīva ietekme uz dabas resursiem. Kā kurināmais netiks izmantoti neatjaunojamie dabas resursi. Attiecībā uz tehnoloģiskiem procesiem, kurināmā pieņemšanas zonas alternatīvām un dūmgāzu attīrīšanas alternatīvām ietekme uz dabas resursu izmantošana būs neitrāla. Paredzētās darbības teritorijā pat laba notiekošajām darbībām un paredzētai darbībai nepiemīt nekāda specifiska vidas riski. Visu alternatīvu gadījumā var būt iespējams negadījuma risks, kas būtu saistīts ar avāriju gadījumiem. Uzņēmums SIA Fortum Latvijā šobrīd plāno un veic visas nepieciešamos preventīvos pasākumus, lai novērstu ārkārtas situāciju izveidošanās iespējas. Visām tehnoloģiskā procesa iekārtām tiek un tiks veikts ekspertu pārbaudes to drošas eksploatācijas nodrošināšanai. Otrās un trešās alternatīvas gadījumā sociāli-ekonomiskā ieguvuma vērtējuma kā vērā ņemams labvēlīgs un pozitīvas izmaiņas. Naika izmantojot kā kurināmo tiek samazināts apglabājumu atkritumu apjoms. Attiecībā uz tehnoloģiskiem procesiem, kurināmā pieņemšanas zonas alternatīvām un dūmgāzu attīrīšanas alternatīvām, sociāli-ekonomiskā ietekme vērtēta kā neitrāla, jo šo alternatīvu īstenošana ir tieši saistīta ar kādu no pamata alternatīvu izvēlēm. Attiecībā uz ietekmi uz izmaksām un eksploatācijas izmaksām. SIA Fortum Latvija nerealizē nevienu investīciju projektu, ja tam nav ekonomiska pamatojuma. Koģenerācijas stacijas tehnoloģiskā daļā jau sākotnēji tika pasūtīta sadedzināšanas iekārta, kurā ir iespējams, kurā kopā ar koksnes biomasu un kūdru varētu tikt līdz sadedzināts naika un otrreizējā koksne. Tāpēc kurtuves rekonstrukcija neviens alternatīvas gadījumā nebūs nepieciešama. Otrās un trešās alternatīvas gadījumā būs papildus investīcijas naika pieņemšanas zonas objektu izbūvē, kā arī papildus aktivētās ogles dozatoru uzstādīšanas izmaksas. Tāpēc būs papildus tehnoloģisko iekārtu izmaksas. Otrās un trešās alternatīvas gadījumā, ja tiks izbūvēta naika pieņemšanas zona un uzstādīts aktivētās ogles dozators.
Attiecībā uz sabiedrības veselību, uz visām alternatīvām nav pamata uzskatīt, ka līdzinējā un paredzētā darbība varētu būt kaitīga vai apdraudoša sabiedrības veselībai. Saistībā ar satiksmes intensitāti, prognozētās transporta plūsmas intensitātes izmaiņas būs minimāls un tā vērtējuma kā nebūtiski ietekmi pie jau esošās autoceļa noslodzes. Laika posmā no 24. augusta līdz 3. septembrim tika veikta Jelgavas iedzīvotāju aptaujā par siltuma enerģijas ražošanu koģenerācijas stacijā Jelgavā, izmantojot kurināmo, kas iegūts no atkritumiem. Aptaujā veica Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centrs SKDS. Kā redzams grafikā, atbildot uz jautājumu par iespēju siltuma enerģijas ražošanai izmantojot kurināmo, kas iegūts no atkritumiem. 83% Jelgavas iedzīvotāji uzskata, ka tas varētu būt labs atkritumu pārstrādes veids, bet 7, ka tas nebūtu labs atkritumu pārstrādes veids. Saskaņā ar aptaujas datiem, kopumā 84% Jelgavas iedzīvotāji atbalsta iecer koksnes šķeldē pievienot no atkritumiem iegūt kurināmo, kas tiktu pilnībā līdzsidināts cilvēku veselībai un apkārtējai videi drošā veidā. Detalizētāk ar sabiedriskās aptaujas rezultātiem var iepazīties ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumā, kur ir pievienots pilns šis aptaujas pārskats ar visiem jautājumiem un sniegtajām atbildēm. Un noslēgumā ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu būtiskākie secinājumi. Apkopojot visus rezultātus, varam teikt, ka netika tādi apstākļi, kas nepieļautu kādas no alternatīvu realizācijām. Visu trīs kurināmo un kurināmo maisījumu alternatīvu realizācija ir iespējama. Attiecībā uz tehnoloģisko risinājumu alternatīvām tika secināts, ka būtu jāizbūvē jauns NAIK pieņemšanas punkts, NAIK pieņemšanas zona un attiecībā uz dūmgāzu attīrīšanu jāuzstāda papildus aktivētās ogles uzglabāšanas un dozēšanas sistēma, lai visas šīs iekārtas strādāt un tiktu monitorētas visas iekārtas, jāveic sadegšanas procesa kontrols automatizācijas sistēmas rekonstrukcija, kā arī jāpilnveido dūmgāžu monitoringu nepārtrauktās uzraudzības sistēma. Par turpmākiem soļiem pēc ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu sabiedriskās apspriešanas mēs gaidīsim rakstiskus viedokļus un jautājumus līdz 17. novembrim. Un pēc tam ziņojums tiks pilnveidots un iesniegts galatzinumu sniegšanai vidas pāraudzības valsts birojām. Paldies par uzmanību!